Daugavpilī turpinās tramvaja līnijas pārbūve Cietokšņu ielas posmā no Parādes ielas līdz galapunktam Cietoksnis. Līdz ar to autovadītājiem jāņem vērā, ka dažviet pilsētas centrā ir noteikti transporta kustības ierobežojumi. Šobrīd tas visvairāk skar Kandavas ielu, taču sākot ar nākamo pirmdienu kustības schēma nedaudz mainīsies. No 29. marta satiksmē tiks slēgts Cietokšņu ielas posms no Kandavas līdz Sporta ielai, kā arī daļai Cietokšņa Kandavas ielu krustojums iepretim centra vidusskolai. 31. martā krustojumu ar Kandavas ielu plāno atvērt, bet Cietokšņu ielu no Kandavas līdz Sporta ielai paliks slēgta līdz 12. maijam. Kamēr Cietokšņu iela būs slēgta, krustojumā ar Sporta ielu mainīsies ceļu prioritātes. Būvdarbu zonā būs ierīkota autobusu kabata, līdz ar ko izmaiņu autobusu satiksmē nebūs. Laika posmā no 31. marta līdz 28. aprīlim būs slēgts arī vienības Cietokšņu ielu krustojums. Autovadītājus aicina būt uzmanīgiem un sekot satiksmes organizācijas ceļa zīmēm. Pēc lieldienām Daugavpilī atsāksies ceļu būvniecības un remonta darbi, līdz ar ko autovadītājiem būs jārēķinās ar izmaiņām satiksmes organizēšanā arī citviet pilsētā. Pēc tehnoloģiskā pārtraukuma atsāksies darbi Miera ielā, Jātnieku ielas stāvlaukumā, skolas Staru Pieneņu ielā un Līksnes ielā. Miera, Lielā dārza, Dzelzceļu arodu un Ziļinska ielu posmos šogad atjaunos asfaltbetona segumu. Pēc līguma noslēgšanas sāksies Sloku un Liepu ielu pārbūve. Turpināsies arī grunts ceļu asfaltēšanas programma. Aktuālajā informācija par ielu remonta darbiem un ar tiem saistītām izmaiņām ceļu satiksmes organizēšanā sekojiet līdzi pašvaldības vietnē daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.